Labdien! Mans vārds ir Vanda Drabaka. Esmu Miss LBK 2016 skaistuma konkursa dalībniece. Nu, mani draugi laiku nav bijuši radoši. Ir vienreiz neprastākā dāvana un bijis vienkārši labākie draugi nopirka, iegāja veikalā un gāja pie saimniecības precēm un salika visu iespējamo, kas bija pie rokas, tur vīriešu odekolons, kaut kāda tos papīrs, higiēnas preces, visu salika maisā un man tāda liela skaistuma maisa uzdāvināja. Somiņa, kleita, es pati. Pirmā darba vieta bija Latvijas pasts, Lubānas pasta nodeļa. Jā, bija pasniedze. Tas bija spēks darbs, tā bija liela pieredze. Nebija viegli, svarāk nevēlot tos darīt, bet nu, pieredze ir kurā gadījumā ir pieredze. Paspēr pirmo soli saņemties, tas drosis pietrūks, bet nu, kaut kur esmu radusi, tādēļ atradot šeit. Cīņa par sievieti. Kad cilvēki vīrieti siena, sievieti viņš vīrpalīdz un rūpēt. Tas ir būtu galvenais. Es visdrīzāk aizieju par saviem draugiem, bet tuvākiem cilvēkiem paklausītos, ko viņi runā par mani no malas. Es nezinu, pirmais uzzināšu, kādas sievietes man patīk, pavērošu no malas, jo kā sievietes nevarētu iedomāties, kādas ir tās sajūtas. Kaitīgi ieradu. Esmu ļoti nepacietīga. Tas man skaitīgais ieradums. Tātri runāju, tātrāk visi grib paveikt. Visi nudenos uz priekšu. Tātri.